Re, viss ēters ir te! Apceri par melanholiju, iedvesmas meklējumiem un par spēku atrašanu pašam sevī. Šajās noskaņās balstīta ģitārista un mūzikas autora Riharda Lībieša kompozīcija Miniatūra par klātesamību. Pavisam nesen teiklajā laists videoklips, kas filmēts Latvijas mežos rudens izskaņā un ļauj ieslīgt dabas meditācijā. Tā ļausimies arī mēs turpmākajās minūtēs, ieskatoties klipā kopā ar pašu mūzikas autoru Riharda Lībieša. Labrīt, Riharda! Labrīt! Labrīt! Mēs oktobra beigās studijā šeit tikāmies, kad atskaņoju skaņdarbu tieši minēto jau miniatūru par klātesamību. Tagad tas solīts tālāk ir spērts un vizualizācija piekombinēta klāt. Ja? Skaidrs, ka tas ir pēc mūzikas, nevis tā kā par mūziku mēs zinām, reizim dzeju pa priekš vai melodiju pa priekš. Šeit video, protams, nāk pēc, bet bija skaidrība 100% kādam ir jāizskatās? Klipam. Godīgi sakot, nē. Klips lielā mērā bija improvizācija, ļaujoties sajūtām par dziesmu. Jā, kā var redzēt video, mēs esam arī noķēruši pašus pēdējos rudens mirkļus, kurus vēl paguvām pirms sākās varbūt nedaudz drūmāks laiks un viss labs nobir no kokiem. Bet kaut kā te, kad mēs atbraucām uz to vietu un sākām filmēt, un šeit ka tā vīzija par to, par vietas ar meklējumiem un mākslinieku ceļu, kas vispār ir rakstot katru skaņdarbu, un šeit ļoti labi nolasās. Kur šie skaistie rudens kadri ir tverti? Šos kadrus mēs filmējām Lielistas mežos. Tur ir ļoti skaisti tādi trīs garezeri. Un tas pēc no tālu Rīgas. Un, jā, tu klipā parādās divi vismaz, jā, cik es nevaldos Riharda Lībieši. Viens spēlē, otrs klausās, tad viens otram piespēlē. Nu, tad spēlē ar dalīto kadru un diviem tēliem. Vai tas bija klipa autora, operatora Jāņa Romanovska iecere tādu vadīta? Likt arī tev pasaut lietu pasēdēt druscīt un tā tālāk? Nu, par to lietu, jā, Jānim tas ļoti patīk. Viņš teica, ka kadra ziņā tas izskatās lieliski, un es jau, protams, vairāk domāju no tā ģitāristu perspektīvas par to, ka instrumenti tvaresti tomēr nepriecājās par tiem laikapstākļiem. Bet, nu, man šeit, ka kompromisu mēs atradām. Ideja par to, ka šoreiz tie divi Riharda, jā, mēs mēģinājām parādīt no vienas puses, kā ir, kad noteikti iet uz meklējumu. Un otrs arī sasaucās ar pašu skaņdarba pamatu domu par to, ka man gribētos nodot ar šo skaņdarbu cilvēkiem to, ka mums katram ir kāds klāt un arī to novēlēt visā šajā Ziemassvētku laikā, jo īpaši, lai mums katram vienmēr ir kāds klāt. Un tagad mirklīt vēl paklausamies un paskatamies šo jauno klipu. Riharda, šis ir ļoti, ļoti, ļoti skaisti. Tiešām paldies par šo skaistumu, ko dāvā mums visiem. Ir kāda cita singlu vizualizācijas plāna arī jau? Noteikti ir uz nākamā gada pavasari, kad mēs plānojam šo jauno albumu izdot vinila formātā. Tā kā jaunumi noteikti būs. Kādi tie būs pagaidām varbūt nāklāši, bet nu, tas noteikti būs ceturtais singls no šīta albuma, kas drīzāk arī noslēdzošais. Bet, jā, tāda plāna ir, un tos varētu gaidīt vēlāk pavasarī. Nu ko, tad, kad būsi gatavs atklāt, tad mēs ceram būt pirmie, kam tu atklāsi. Lūk arī vēsturiski kadrs tikko bija trīs Riharda, jā, viens tiešsaistes un divi no klipa. Paldies visiem, paldies visiem jums, ka pievienojāties.